Sveiki visiem! Šeit ir Mip, un ko es jums šodien parādīšu, ir vispār. Un vispār? Jā, ko? Man patīk redzēt jūs sejas apakaļ. Senās bijis video, senās līcis, bet tagad katru pirmdienu un katru piekdienu būs video. Sapratā. Un tagad būs tā lieta, ka mēs katru pirmdienu filmēsim Battlefield Heroes, būs iekšā, un katru piekdienu būs Minecraft video, un ap vasaru mēs mainīsim Battlefield Heroes, pirmdienās vairs nebūs, bet ap vasaru būs World of Warcraft Let's Play pirmdienās. Jā, ko es pasaku? Es darīšu tādu iespējumu dažreiz tādu lietu, ka ja kaut kas nočekarēsies ar Minecraft mapi, nu vai man negribas Minecraft uzfilmēt vai tā, es darīšu server review vai kaut kur tam līdzīgi. To es vēl padomāšu, tā kā. Un, bet tagad visvairāk, ko es gribu, ir Minecraftu bišķi paspēlēt. Ja mēs spēlēsim jaunu mapi, ko es ar Jandai Mē uztaisīju. Es uztaisīju ar Jandai Mē jaunu mapi. Vajadzēja, man liekas, kāds 10 minūtes, lai viņu uztaisītu. Nebija ilgi. Bet Jandai Mē vēl taisa papīrs, kas man jādara un tā. Tā saucās Feed the King, un kas tur jādara ir, tev ir iedot sākuma itemi, sākuma gear, viss mantiņas, viss pikaks un tā tālāk, bet nav diamond. Iedot viss farm mantas un tā tālāk, un tev ir jāmaksā kingam viss tās te lietas. Piemēram, pēc tam tur ir iespēja dabūt villagerus, pat tiem arī jāmaksā ir. Un tur viss tev jāmaksā ir, un jo lielāk māju tu būvē, jo vairāk tev gold ingotu jāmaksā. Jeb koini tajā spēlē, tā kā, jā, jo lielāk māju, jo lielāk koini jāmaksā. Un parasti jāmaksā ir rēdienu, cik es saprotu, puse no tava ēdiena. Nē, es kā 5 no katra rēdiena, kas tev ir, iedot kingam, un pa to... Tā, bet var pārdot visādas mantas, kā burkāns, var pārdot, un var dabūt koinus, savu goldu. Tur viss kaut kā ir, bet nu, man patīk tā mapa, es pats viņiem bišķi pataisīju kaut kā, bet nu, nama. Ko es varu pateikt? Un ja jums ir bail no tā kaķa, sorry, man dators man liekas, ka kā mēnesi apakaļ restartējās, man nebija ko uzlikt kā background, tad es uzlikšu to kaķi. Man viņš patīk. So sexy. nu jā. Jā, un es vēl neesmu arī izdarījis to sen, bet es gribēju to pateikt. Paldies visiem. Mēs esam sasnieguši 100 subscribers. 100 subscribers. Mans patīk. Es jūtos ļoti priecīgs tajā momentā. Es tā sēdēju un tā skatījos, davai, bija 99 subscriberi, un tad pārvainījās uz 101 subscriberiem. Bija baigi labais, patika. Bet nu, jā, mēs devisim tādu lietu, kā es teicu, pirmdienās Battlefield Heroes, vasarā būs World of Warcraft, un katru piekdienu Minecraft video, jo mēs beigsim ar Feed the King, jo mēķis ir sadabūt, man liekas, kā es nemaldos, vajag pieveikt Wither, jā, Wither vajag pieveikt, lai vinnētu, jā. Un tad mēs darīsim, ka vēl Let's Play, es nezinu, pa ko, pa kaut kādu lietiņu, jā, un spēlu varbūt. Bet nu, ko var teikt, tas bija bišķi jaunumi pa serveri, vai nevis serveri, bet pa channel, ko mēs tā darīsim nākotnē, un tā tālāk. Un ja jūs domājat, ka Mikls viens būs skatīt visos video vasarā, viņš nebūs, jo viņš brauc ar klasi kaut kur uz kaut kādu tur valstī, tur brauks kaut kur uz savu klasi, tur... Es nezinu, viņš man kaut cik paskaidro, bet nu, tāpat. Es, man liekas, ka ap jūliju viņš būs kādu uz dažos video, bet nu, tāpat. Es būšu visvairāk video, jā, tādā. Jā, un ko es gribēju vēl pirms es eju pateikt, ir visi cilvēki. Mēs meklējam vienu memberi, vienu tikai. Un ko viņam vajag, ir viņam vajag normālu PC, normālu mikrofonu,
vismaz 12 līdz 14 gadiem, jo mums ir bijusi tādas lietas situācija, kā mums ienāca, mums bija viens fans, es pat nezinu, viņš vēl ir fans, viņš tāds baigi, nezinu, 8, 9, 10 gadi, man liekas, ka vasarā kaut kad, viņš sāka pēkšņi kaut ko tur murgot, grib ar mums, bļauj visu laiku virsū man, davai filmējam, jā, man izbasīs. Man nepatīk maz bērni, kuri uzreiz sāk trako, sakam tā. Bet, nu, man patīk normāli sakarīgi cilvēki, tā. Bet, nu, tā kā es teicu, 12-14 gadiem, normāli PC vajag, normāli mikrofonu, un, jā, tas būtu it kā viss. Un, jā, es nezinu, kad es šito video ielikšu, es nezinu, svētdien, vai arī pirmdien, tā kā, ja svētdien, tad pirmdien nebūs video, jo šīs būs skatīsies kā pirmdienas epizode, tā kā, jā. Ko es jums saku? Mani sauc ar mīts, bet man vēl jums pārsteigums. Gaidiet šeit. Kā es nezinu, vai daudz bērts nemūs. Bišķi gribēja mūlīt. Vai gribēs mūs. Tas ir skaļāk. Zinu, tad kas tāds vietnu. Šis ir... Tas ir... K391 drop. Man ļoti pat daudz manam dziesmā. Man tā bija crazy box. Boombox. Vistik. Un ko es vēl gribu pateikt ir, ka... mēs meklējām arī, mēs meklējām vien arī cilvēku, kurš... normāli spēlē Minecraft, bija kāds spēles viņš spēlē, un jā, tā kā... Kas man jāsaka vēl? Yeah.